Covida gadījumu skaits globāli pieaug, turklāt tieši Eiropā pēc Pasaules veselības organizācijas datiem situācija ir sliktāka nekā vidēji pasaulē. Ja pozitīvo testu īpatsvars pasaules mērogā ir ap 10%, tad Eiropā vismaz 20%. The virus is circulating in all countries. Vīrus joprojām ir ļoti ar mums. Mūsu uzraudzības sistēmas dati no 84 valstīm rada, ka Covida pozitīvo testu īpatsvars vairākas nedēļas palielinās. Latvijā slimības izplatības izteikta palielināšanās novērota jūlijā, kad pozitīvie testi veidoja 10 līdz 13% no visiem laboratoriskajiem izmeklējumiem. Arī stacionēto pacientu skaits iepriekšējās nedēļās dubultojies un lielākoties slimo jauni cilvēki. Pagājušās nedēļas dati liecina, ka izplatība samazinās. Skatoties uz pagājušās nedēļas datiem, mēs redzam, ka tā kā samazinās, bet, protams, ir kādām divām, trim nedēļām ir jābūt, lai varētu pateikt, kāda ir tā stabilā tendence. Aptiekās novērots, ka iedzīvotāji pēdējo nedēļu laikā aizvien vairāk iegādājas vīrusa paštestus un šo testu rezultātus oficiālā statistikā neieskaita. Ir parādījušies jauni vīrusa paveidi, un jūlijā inficēšanās ar vienu no tiem strauji pieauga. Sākotnējie dati liecina, ka slimības gaita ar šo paveidu ir līdzīga iepriekšējiem, bet informācijas par to pagaidām nav daudz. Artūrs Saļševskis, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.